Latgalē bezdarba līmenis ir joprojām augstākais Latvijā. Tikai kopējiem spēkiem, veicot atbilstošus pasākumus, var šo problēmu risināt. Rēzeknes speciāla ekonomiskā zona ir izveidota 1997. Gadā ar mērķi veicināt tirzniecību, attīstīt rūpniecību un satiksmi, kā arī preču eksportu un importu caur Latviju. Pērn reorganizācijas rezultātā izveidota jauna institūcija – un RSEZ kļuva par Rēzeknes pilsētas un Rēzeknes novada domas kopēju iestādi. RSEZ darbība kļuva veiksmīgāka un komercsabiedrībās veikto investīciju apjoms 2010. Gadā sasniedza 10 miljonus latu, kas ir 3 reizes vairāk nekā 2009. Gadā. Bez tam RSEZ teritorijā strādājošo uzņēmumu skaits ir krietni palielinājies. Tagad šajā ekonomiskajā zonā iekļauti 15 uzņēmumi, kuros kopumā nodarbināti vairāk kā 600 darbinieki. Pērn šie uzņēmēji, kas ir RSEZ zonas dalībnieki, iemaksājuši 500 000 latu ienākumu nodoklī pašvaldības budžetā. Kopumā tas ir apgrozījums pašvaldības teritorijā un nodokli. Galvenokārt no iedzīvotāja ienākuma nodoklis papildus darba vietas. Un drusciņ tāds, ir izredze, uzlabot to morālo klimatu Rēzeknes iedzīvotājiem. Jaunajiem uzņēmējiem nereti nodokļu slogas traucē attīstīties. Tālab uzņēmējiem pievienojoties Rēzeknes speciālajai ekonomiskajai zonai, tiek piedāvāts pievilcīgas nodokļu atlaides. Tā ir atlaide uzņēmuma ienākuma nodoklim no 15% uz 5% un nekustamā īpašuma nodoklim no 1,5% uz 0,3%. Līdz ar to šī atvieglojuma ļauj uzņēmējiem vairāk investēt savā ražotnē. To jau ir novērtējis nerosējošo cauruļu ražotājs Rigamet. Bez grūtībām neviens process nenotiek, bet uzbūvēts. Mēs nesen uzbūvējam, 1,5 gada tikai strādājam. Strādājam, gribējam attīstīties tālāk. Divās mājiņās Rigamet saražo ap 3000 cauruļu diennaktī. Tikpat veiksmīgi Rēzeknes speciālajai ekonomiskai zonai pirms pusgada pievienojās Angļu Šveices kopuzņēmums New Fuels, kas dienā saražo 400 tonnu kokskaidu granulu. Šeit darbu radoši 35 cilvēki. Mēs šobrīd esam investējuši 16 miljonus eiro šajā ražotnē. Mums, protams, ir arī plāni nākotnē, jo šeit vēl ir pietiekami daudz brīvās teritorijas, ko vēl apgūt un attīstīt. Mūsu saražotā produkcija jau ir pārdota vismaz 5 gadus uz priekšu, un tās ir labas ziņas. Visa produkcija no Latvijas tiek eksportēta, taču mēs vēlamies palielināt produkcijas apjomu, to attīstot ar jaunām tehnoloģijām, strādājot šajā virzienā. Rēzeknes pašvaldība gaida gan vietējos, gan ārvalstu investors pievienoties speciālajai ekonomiskajai zonai. Bez piedāvātajām nodokļu atlaidēm RSEZ uzņēmējiem piemeklē arī teritoriju, kur uzsākt savu darbību. Un šīs teritorijas Rēzeknes pašvaldībā vēl ir ļoti daudz. Bez tam, ražojot Rēzeknē, prece iegūs zīmolu Made in Europe Union, jeb ražots Eiropas Savienībā. Diāna Ļaha, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.